Ar vienas balss pārsvaru Saeima nolēmusi skatīt grozījumus kārtības rullī par atklātām ģenerālprokurora vēlēšanām. Tas nozīmē, ka Saeimas juridiskajā komisijā tagad sāksies diskusijas par slēgto balsojumu nepieciešamību. Vai deputāti gatavojas pieņemt vienu izņēmumu vai padarīt atklātas visas amatpersonu vēlēšanas? Skaidro Zana Penēze. Par grozījumiem kārtības rullī šodien deputātiem vajadzēja balsot divas reizes, jo pirmo reizi par nodošanu komisijām par un pret bija vienāds skaits deputāti 47. Pārbalsojot, rezultāts bija 48 par. Zelta balss šajā balsojumā pieder Jānim Lagzdiņam. Kad balsis sadalījās vienādi, viņš balsoja pret. Tad, kad es kļūdījos un neatbalstīju šo, tas bija tīri tehniski, jo es rakstīju iesniegumu par izstāšanos no Tautas partijas, tā bija pilnīga nejaušība. Protams, tam nav nekāda nozīme. Protams, es atbalstu šo atklātumu. Lagzdiņš rosina balsot atklāti par amatpersonām, ja to ierosina trešā daļa Saeimas deputātu. Savukārt jaunais laiks rosina atvērto Saeimas kārtības roli grozīt tā, lai visas amatpersonas ievēlētu atklāti. Izņemot tiešo priekšniecību, kas Saeimas gadījumā būtu prezidijs, lai varbūt vēl var diskutēt par tiesnešiem, visas pārējās amatpersonas ir jāievēlē atklāti. Latvijas bankas vadītājs, Latvijas prezidents, premjerministrs, Knāba, Sāba, Fūktuka, valsts kontrolas priekšnieki ir jāievēlē atklāti balsojot. Kāpēc? Tāpēc, lai būtu pēc iespējas kvalitatīvāka diskusija, lai būtu pēc iespējas kvalitatīvāki argumenti. Taču noprotams, ka šādu priekšlikumu neatbalstīs saskaņas centrs, kas šodien nobalsoja par. Viņu motivācija ir pavisam cita. Atklātus balsojums par visām amatpersonām saskaņieši neatbalsta. Tā lielā nesmukuma, kas ir noticis pagājušo ceturtdienu, mēs esam gatavi un atbalstījām kārtības ruļļa likuma atvēršanu, lai atrastu šim gadījumam risinājumu. Proti, izņēmuma kārtā mēs būtu gatavi balsot par ģenerāla prokurora kandidatūru atklāti, lai sagrābtu ko nu var sagrābt no uzticības, no tautas uzticības parlamentam. Pret grozījumiem kārtības rullī balsoja LPPLC, ZZS, Tēvzemiešu un Tautas partija. Tās frakcijas vadītāji kritizē ierosinājumu kā ziepju gabaliņu, kas nomazgās tīras vienotības rokas. Līdzīgais balsu sadalījums liek domāt, ka kokiem jau sen būs lapas izplaukušas un Jāņu Maizīšu pilnvaru termiņš jau sen beidzies, bet priekšlikumi grozīt Saeimas kārtības rulli joprojām gulēs juridiskās komisijas atvilktnē. Zane Peneze, Valters Blums, Latvijas televīzija.